disciplinējies, un pēc tam tas ir tavs dzīvesveids. Un arī viss šitais te, kad tu izzini to, tu viņu redz par savu dzīvesveidu, un tev nav jāpiedomā par kaut kādas speciālas diētas. Tas vienkārši tavs dzīvesveids, tu izņem ārā to lieko, un tāpēc ir tik grūti nomainīt produktus, kurus tu lieto. Tev ir jāsāk ar vienu, un tas jādara ilgāku laiku, 3-6 mēneši, tikai tad tu ņem nākamo, tāpēc tik grūti ir sākumā atmest sieru, maizi, cukuru, tu sāc ar vienu. Samazini saldumus un noņem nost maizi, un tad viņi ēd retāku bišķi, tad vēders tik ļoti nesāp atkarībā no ražotāja. 2 šķēles